Mākslīgais intelekts aizstās mani darbā. Vismaz tā man visi saka. Bet ko tieši tas aizstās? Mākslīgais intelekts taču nevar klačoties ar kolēģiem. Un tas nav spējīgs arī pieņemt patstāvīgus lēmumus. Un tad es aizdomājos, kas īsti veido mākslīgā intelekta risinājums, kas strādā cilvēku labā? Mani sauc Valters, es esmu mākslīgā intelekta risinājumu arhitekts uzņēmumā Skandīveb. Izmantojot jaunākās mākslīgā intelekta tehnoloģijas, kas palīdz uzņēmumiem automatizēt procesus, kurus līdz šim nebija iespējams automatizēt. Populārākais risinājums, ko mēs izstrādājam uzņēmumiem, ir chatbot, kas palīdz atrast ātras atbildes uz dažādiem jautājumiem, kā arī palīdzēt atrast produktu, ko klienti meklē. Skolā neviens priekšmets mani īpaši neuzrunāja. Pēc skolas es aizgāju studēt inovācijas un produktu attīstību. Pēc tam es pievienojos Skandīveb kā digitālo projektu vadītājs. Galvenais, kas man uzrunāja šajā pozīcijā, ir iespēja strādāt pie dažādām klientu problēmām un rast kreatīvus risinājumus. Ko es ieteiktu jauniešiem izvēloties savu profesiju, ir neklausīties citos, bet izvēlēties profesiju, kas jūs tiešām uzrunā. Mama man teica, seko saviem sapņiem, un meitene sekos tev.